Like Jesus, white mother, balancing, black brother, like Jesus, white mother, brown world. Na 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 na. Да ты чё жаришь? Похуй. Хлопцы, дели, Чечен! Чечен, брат! Ай, блядь! Ай, ёбаный конь! Эснаби! Я давай, войти целый, с Максом. Dēl! Es neesmu. Kuram ir sotaks, kā man nāk šup? Erāra pīlāte! Ar kaķāšanu! Ar kaķāšanu! Pati, tur skati! Pati, aiziet jau! Džeki nāk! Tu baigā tums, neko nevi redzēt! Pakāpies ar rokām augstāk! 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 Čečen, nepadodies! Čečen! Brēžka, bļa, nāc pie manim! Lisīs, brēžka, nāc, bļēģi, ārāk, nāc, bļē! Brēžka! Idiots, bļēģi, stūbais, dubultnieks, tu neesi urbalnieks, nākoties sūka, bļē! Nāc urpa, brēžka! Ev! Lisīs, bļē, fiksi! Mēs to esam dabūsim, mēs šo te pīpi, bļa. Davai, brēžka! Labāk, nebļauj. Davai, ādrāk! Man kepons krītos. Vēl! Nāc uz šito pusi, idioti! Nesvēl no fizikas neko, bļa. Nekur mēs esam šeit. Jā, jā! Jā, jā! Jā! Pau, bļa! Es esmu šeit! Ev! Nu! Džeki, bļa! Lūs! Nu kas jūs? Kāpiet lejā lēnā garā, nu? Ko kāpiet zaugšu? Skurējā man uzstāt? Lejā kāpnē uz zaugšu! Celies augšā. Mēs viņu pievaicam. Gandrīz paviet. Šajā man daļ būtu žau. Runāj, treku pīt lorus! Davai, davai. Nefilmē idiņus. Vai? Nefilmē idiņus, nāk. Filmē cilvēks, priek, kas dar reāli darbu.